Rieksti, medus, tie palīdz mācībās, tie atsaicina atmiņu. Augli! Maugli! Kur tu esi? Bandarlogi! Ko tu esi pazaudējis par lūgu? Medus un rieksti, taču cik labs? Medus, rieksti. Ak, Bagīra! Es tev neuzdrošinos teikt. Kas ir, Balū? Es tev tādu vēl nekad neesmu redzējusi. Kur ir cilvēcens? Tur jau tā lieta. Es tik uz mazu brītiņu biju projām. Kur ir cilvēcens? Kur mazais brālis? Ak, Bagīra! Viņi aizrauši savu līdzi. Viņi! Čil! Paraugieties augšu! Mums visiem vienas asinis, tev un man! Čils, vainaks čils! Jā, čils! Man jānodod sveiciens no cilvēcēna, no Maugļa! Kur viņš ir? Kur tu viņu redzēji? Bandarlogi nes viņu pāri upei uz mirušo pilsētu, uz vēsajiem mājokļiem. Tur viņi nakšņos. Es pateicu Sikspārņiem viņus uzmanīt. Tāds ir mans ziņojums. Paldies, paldies tev, čil! Nu, dzirdēji? Mauglis nemaz nav aizmirsis putnu cils godrības vārdu. Aug, tu mans mozais, mīļais cilvēcens. Viņš ir mans vislabākais skolnieks. Tagad jāpadomā, kā tavu vislabāko skolnieku izglābt. Jā. Ir! Sauksim kā? Kā? Čūsku kā? Ļaunas acis. Nav kāju. Nav no mūsu cilts. Kur viņu atrast? Viņš katreiz ir citā vietā. Skaties, skaties! Veiksmīgas medības kā? Prieks tevi redzēt. Sīva, kas spriežams, kas medījams. Es izsaukusi un izžūsi kā ūdens tvērtnē. Mēs nu pat apspriedām medījumu, kas paskrēja garām. Kas īsti? Pēķiķi! Tas nekas var sākt arī ar saldu vēriem. Vai drīkst doties jums mīt? Es jūs netraucēšu. Noteikti, lien mums līdzi, ak cēlā kā. Tu mūs nekādā ziņā netraucē. Pēķiķi devās uz vēsajiem Kā mājokļiem. jūs zināt? Pēdējā laikā bandarlogi kļuvuši pārāk skaļi. Un nekaunīgi. Viņi apsaukājas. Viņi izsakās pat par tevi. Kā? Nu, nē, te atkārto. Negautrējies. Tu esot melna, bezzobaina un bezkājainas lietas. Skaisti, skaisti. Mēs, protams, tādās muļķībās neklausāmies. Saki vēl, ko teica. Tu esot tik vārga, ka nespējot pieveikt pat kazlēnu. Tā, redz kā. Mēs dzeramies viņai pakaļ. Jūs lāsam pandrameri pētiķus. Nemūžam. Tā ir cita lieta. Tu taču esi dzirdējis par cilvēcēnu. Šo to esot uzņemts jaunīgi brūku parā. Jā, viņš ir mūsu mazais brālis. Un mans vislabākais skolnieks. Un tagad viņš ir pētiķi nagos. Es jūsu brāli neapskaužu.
Jā, nepatīk mieru šajā pilsētā.
Es sameklēšu cilvēcēnu un sasaukšu visus uz padomu. Bet jūs steidzieties izpētīt un apmatušies rūzganies suņi, cik to ir un kādi ir to tālākie nodomi. Labi, es nebūšu prom ilgi. Pasaki cilvēcēnu, ka džungļi var pieveikt rūzganos suņus, ja vien būs viena. Čil, džungļiem briesmas, mums visiem vienas asinis, tev un man, nāk suņi, dekānas rūzganies suņi. Klusu! Ko ķērs? Velns par raus, man jāpaspēj pirms Akela! Čil, mums vienas asinis, tev un man, džungļiem briesmas, nāk suņi, dekānas rūzganies suņi. Mums vienas asinis, tev un man, Čil. Tev jāsameklē Akela. Vilks. Saplosīgs. No kāda vara? Runā. Mums vienas asinis. Tev un man. Veiksmīgas medības. Jums visiem. Mums vienas asinis. Tev un man. Veiksmīgas medības. Kā sauc? No kāda bara? Ja tola. Vientuļais vilks. Kas tev uzbruk? Rūzganies suņi. Slatkalas. Viņi nāk no austrumiem un iznīcina visu savā ceļā. Aiz viņiem paliek tukši klājumi, bez dzīvības. Man bija ģimene, un tās vairs nav. Viņi ir ļauni un mežonīgi. Tas ir nopietni. Mazais brāl, tev vajadzētu paslēpties. Nē! Vilks bija mans tēvs, un vilks mana māte. Kaut arī es esmu padzīts no pār. Tomēr jūs esat mani brāļi. Es mīlu jūs kā agrāk. Lai dzird visi džungļi, koki un upe, bites un puķes, zāli un vēži. Es cīnīšos tāpat kā jūs uz dzīvību un nāvi. Tu nepazīsti rūzganos suņus. Tu cilvēki ar vilku valodu. Mēs cīnīsimies. Cīnīsimies! Par džungļiem! Čil! Kur Akela, Čil? Akelas nav. Akelu saplosīja rūzganies suņi. Es redzēju un dzirdēju. Pirms nāves viņš pateica cilvēks. Kāds ir? Nav? Kāds ir? Tā jau var pagulēt un pasapņot. Un varanā pērtiķu cilts. Nu, būs pagalam. Un neviens vairs nelēkās pa koku zariem, jo visi būs nokauti un pagalam. Šurp nāk dekāns rūzganies suņi. Stulbi joki, ko tu lēj? Dekāns rūzganies suņi drīz būs klāt. Suņi, mums jau mani pa džungli izšķīrīs, mēs vienīties uz
putnē cieši radījums, kas skaistumā un gudrībā ir viņiem kaut mazliet līdzīgi. Ko? Mazliet līdzīgi? Tas suns taču vēl ir norausies. Nu jā, un tās visi ģunga redzēs, ka jūs esat viskaistākie, visgudrākie, visdrosmīgākie. Es jums došu, kad zīmi, kad sāk, ok? Vai labi jūtaties pie mums džungļos? Ko? Kas to runā? Kur ir vilka? Tas esmu es. Man ir uzdots jūs sagaidīt un noraut jums astes. Tomu likās mātakī. Prom! Džungļā mošo! Višā mošo! Čako hau! Viņš ir vilks. Viņš nebija ar vilkiem. Viņš katru reizi piedalījās viņa tā saucamajās sapulcēs. To mātakī! Likās mātakī! Viņš ir nelabojams likuma sekotājs. Bīstams vilks. Lieliski sagatavots nodevēja balū rīkļu rāvei skolā. Oho! Liekas, kāds ir ielījies jūsu rūzganajā barā. Kāds, kas stipri līdzīgs vilkam. Tabakī! Šengo! Vešo! Viso! Viso! Češo! Češo! Tu esi vilka! Maugli, tu izglābi baru džungli. Rēķini ir noslēgti. Tev jādodas pie cilvēkiem. Nē. Es esmu vilks. Cilvēks. Tas ir cilvēks. Eģi, kamēr neesi padzīts. Kurš man padzīs? Mauglis padzīst Maugli. Drīz tev džungļos būs pa šauru. Ejiet cilvēkiem, pastāst visu par mums. Varbūt cilvēki labāk sapratīs džungļus. Tāda, ko viņi nenāks ar lungā, ar šaukrēm, ar šlogu, ar sarkano puķi. Eģi, Nē. tā gribēja Kela, tā gribu es. Ak, es tā mīlu jūs, mani brāļi. Es arī tevi mīlu, mazais brāli. Es ļoti tevi mīlu.
Lai kur tu būtu, vienmēr